Esiet sveicināti jūs mājās. Ētrā raidījums Kuldīgas novada vēstis, un šoreiz mēs runāsim par topošo jauniešu māju Kuldīgā, un uz sarunu esmu aicinājusi Kuldīgas novada bērnu un jauniešu centra direktoru Inesu Astaševsku un jaunatnes lietu speciālistu Ievu Kalpnieci. Labdien! Cik tad tālu šobrīd ir ar jauniešu māju? Jauniešu māja jau tulīt būs gatava oficiāli uzņemt savus jauniešus. Šobrīd norisis vēl aktīvs projekta apgūšana, tā teikt, process, kā laikā tiek iekārtotas telpas, vēl mēbeles mums nāk, vēl katru dienu kaut kas jauns mums parādas, bet esam jau nolikuši datumu, tātad 13. jūlijā, 2012. Visi būs mīļi aicināti uz jauniešu mājas atklāšanu Jelgavas ielā 26. Ar ko te šī jauniešu māja atšķirsies, teiksim, no bērnu un jauniešu centra vai ar kaut ko citu tur varēs nodarboties? Ir tā, ka šobrīd esam ieplānojuši, kā darbosies šī jauniešu māja, bet mēs būsim ļoti elastīgi un vēlamies būt elastīgi tieši tādēļ, ka gribam, lai jaunieši paši nāk ar savām iniciatīvām, saviem ierosinājumiem, ko tad viņi redz un kā viņi redz tur visu, kas notiksies. Bet, protams, esam jau sagatavojušies un nāksim ar saviem, tā teikt, priešlikumiem. Un šobrīd vairāk vai mazāk būs tā, ka vasarā šis režīms būs ļoti brīvs, vairāk būs šis brīvā laika centrs. Jauniešiem būs iespēja tur pavadīt savu brīvo laiku pēcpusdienas, pēc mācībām skolā. Tur ir dažādas, mums ir galdas spēles, biljards, ir gaisa hokejs. Tāpat ir iespēja nākt un virtuvi izmantot, paši varēs savu gatavot ēst. Dažāda aktivitāte, dažādas arī apmācības, gan ir paredzēts piesaistīt cilvēkus, kas mācīs tātad projektus rakstīt, organizācijas tiks veidotas. Protams, arī būs dažādi pulciņi un nodarbības, bet tieši, kas ir jauniešu vecuma posmam. Un mēs zinām, ka šis vecuma posms ir tāds, ar kuru jābūt ļoti uzmanīgam, ļoti saudīgam. Un mēs mēģināsim, skatīsimies, tāpēc arī man grūti šobrīd apgalvot ir, ka noteikti tur būs dejas, tur būs tas vai tur dziedāšanas konkrēts. Nē, mēs būsim tie, kas izpildīs šīs jauniešu vēl. Un strādāsim kopā ar jauniešiem, lai viņu iedzīvinātu. Tā doma ir. Līdz vasaras beigām, kamēr ir brīvlaiks, kā tad darbosies šis jauniešs? Jā, kā jau iepriekš minēju, tad 13. jūlijā notiks atklāšana. Pēc tam pilsētas svētki ietveros piekdienā no 16. līdz 18. un sestdienā no 16. līdz 18. jauniešu māja būs atvērta ikvienam interesentam, tā teikt, atvērtās durvis, kur būs iespēja iztaigāt, iepazīties ar to, kas tur ir pieejams. Nodarbības nenotiks nekādas, bet tie ir tā iepazīšanās veidā. Būs cilvēku uz vietas, kurš labprāt atbildēs uz jautājumiem, parādīs viss, kā mēs esam iekārtojušies. Pēc tam līdz jūlija beigām ir šobrīd esam vienojušies, ka jauniešu māja darbosies no 2:00 līdz 20:00. Tas ir no 2:00 pēcpusdienā līdz 8:00 vakarā, no pirmdienas līdz piekdienai. Būs pirmdienās, trešdienās un piekdienās konkrētas vēl aktivitātes. Pārējās dienas ir brīvā, tā kā brīvā laikā viņi iespējams nākt pavadīt šeit vakaru. Arī neviena aktivitāte nebūs obligāta, tā teikt, piemēram, būs galdspēļu turnīri, filmu vakars. Jaunieci var nākt piedalīties, bet viņš arī var darīt kaut ko citu, tur nav nekas viņam uzspiests. Pēc tam augustā mēs skatīsimies, kā būs šīs divas nedēļas pagājušas un lemsim, domāsim tālāk, bet ir doma arī kā augustā. Tādā mierīgākā režīmā šī māja būs tiks iedzīvināta, un tad jau septembrī, lai varam tā nopietnāk sākt strādāt. Kādas galda spēles tad ir tur? Galda spēles ir visdažādākās, viss, kas jauniešiem šobrīd noteikti ir aktuāli. Monopoli, cirki, alijasi un tā tālāk. Bet es domāju, ka viss lielāku uzmanību sākumā noteikti piesaistīs ir biljards mums ir. Bez maksas, protams, tas viss ir galda hokejs. Tāpat mums ir šis Xbox One, kas ir jauns salīdzinoši. Arī ar iespēju spēlēt. Nav tā, ka mēs negribam pārvērsties par spēļu zāli. Noteikti ne. Tādēļ mums arī uz vietas ir cilvēki, kas strādās tiem jauniešiem, bet viņam būs iespēja pavadīt tādā veidā savu brīvo laiku. Kas vēl varbūt no tāda aprīkojumā jauna moderna ir šajā te jauniešu mājā? Jauniešu mājā no aprīkojuma mums ir, un mēs uzskatām, kā ļoti, ļoti liels ieguvums ir skaista virtuve.
ar lielu cepešu krāsni un riņķiem. Tāteikt arī mēs esam iegādājušies dažādus inventārus un virtuvē, kas ir nepieciešams, lai jaunieši var brīvi pagatavot sev, piemēram, vakariņas. Mēs nenodrošinām ar produktiem, viņi var sapulcēties, bariņš jaunieši, izdomāt, mēs gribam picu cept, paši sapēk sev, tā teikt, visas izēvielas un droši var nākt, mums būs uz vietas arī cilvēki, kur var palīdzēt, ja nepieciešams paši sev sacept, paši apēst, paši nomazgāt trauks pēc tam. Tas ir tāds mums liels ieguvums mūsuprāt. Tāpat mums ir dažādas šīs piekaras sistēmas, kur jaunieši varēs savus personāla izstādes vai tur foto izstādītas varēs izvietot. Tāpat zīmējumus dažādas mums ir divas telpas paredzētas tādam nolūkam, kā izstāžu zāles, kuras arī var tikt izmantotas. Tāpat mums ir divas telpas kā semināra telpas. Viena vairāk ir domāt, kur organizācijas, kur jaunieši var piemēram, arī nākt un rakstīt projekts, būs cilvēks, kas palīdz viņiem to darīt visu. Vienkārši mēs nodrošinām, tur ir viss gan printeri, gan datori, ko visu var izmantot bez maksas. Tāpat ir zāle, kur mēs esam iegādājušies apskaņošanu, ir modelējuma skatuve, kur ir gan lielā, gan mazāk var. Tur ir paredzēti dažādi sarunu vakari, iespējams laika gaitā arī kaut kādas, nezinu, ballītes, grupu, jauno grupu koncertiņu, tas viss rādīs laiks, plānums ir lieli, viss ir atkarīgs no tā, cik atsaucīgi būs paši jaunieši. Vēl ir, mums ir, protams, arī ir, mēs esam iegādājušies arī projekta ietveros, ir iegādāts gultas saliekamās, ir gultas veļas, ka ir domāts arī par to, ka nometnes tur var nakšņot, tāpat varbūt kaut kādi mākslinieki var palikt pie mums panakt. Mēs noteikti nebūsim kā viesnīca, tāds pilnīgi tas ir izslēgts, nenotiks tāds pakalpojums kā viesnīcas pakalpojums, bet ir guļamvietas, kuras tiks dažādām šādām vajadzībām, kur būs iespēja. Jau šodien mums, piemēram, nākamnedēļ mums ir nometne un jauniešiem, un viņi jau dzīvos tajās telpās un darbosies. Šī ir viena jauna lieta, kas ir Kuldīgā, bet arī visā novadā tiek īstenots viens projekts par vienotu jaunas darba sistēmas izveidi. Kas tas par projektu un kas tajā paredzēts ir? Katru gadu jaunatnes starptautisko programmu aģentūra izsludina atklāto projektu konkursu, lai atbalstītu jauniešu centru nepārtraukt darbību arī visā vasaras garumā. Un šogad arī mēs startējām un mūsu projektu atbalstīja. Un šī gada tēma bija atbalstīt jaunatnes politikas īstenošanu vietējā līmenī, saskaņā ar vietējā līmeņa pastāvīgajiem jaunatnes politikas plānošanas dokumentiem. Un arī Kuldīgas novadā ir šāds attīstības dokuments. Un šī dokumenta ietvaros viena no prioritātēm ir attīstīt vienotu darba sistēmu visā novadā. Un ko tas nozīmē? Šī projekta ietvaros mēs esam plānojuši organizēt tikšanos ar pagastu pārstāvjiem, kad mēs neformālā gaisotnē diskutējot centīsimies nonākt pie kopsaucēja, kā tad veidot šo darba sistēmu. Kā viņi to redz, kā mēs to redzam, bet savstarpēji to vienojoties. Pēc šīs tikšanās mēs sanāksim atkal vēlreiz kopā, bet šoreiz tā sanākšana notiks tā, kad mēs jauniešu centrs un jaunatnes darbā iesaistītās personas izbrauksim uz pagastiem, kur mēs tiksimies gan ar jauniešiem, gan ar jauniešu vecākiem, gan ar pagastā strādājušiem cilvēkiem, lai izrunātu, kuras ir tās problēmas, kas ir konkrētajā pagastā, un lai atrastu to risinājumu, kur tad tie jaunieši tajā pagastā varētu turpināt uzturēties, un kura būs tā atbalsta persona, kur palīdzēs šiem jauniešiem aiznes šo informāciju, ko mēs Kuldīgā organizējam, piemēram, šos iniciatīvu projektu konkursu vai dažādas citas pasākums, kas ir iespējams apmeklēt visā Latvijā. Un pēc šī pagastikšanās ir plānots, kad ir jau atrast šis konkrētā persona, kurai mēs uzdosim tā kā uzdevumu, kas nogādās visu informāciju šiem jauniešiem pagastā, un tad notiks šo cilvēku apmācības, kas ir neformālā izglītība, kas ir brīvprātīgais darbs, kas ir jauniešu apmaiņa un kā rakstīt projektus. Nu tā. Kāpēc jūs nonācāt pie secinājuma, ka vajag, ka nepieciešams šis šāda veida projekts ir? Kuldīgas pilsētā gan jauniešu centrs, gan arī citas iestādes, gan sporta skola, gan kultūras nams organizē daudz un dažādas pasākumus jauniešiem pilsētā. Bet bieži vien līdz pagasts jauniešiem šī informācija nenonāk. Kā mēs varam aizsniegt šos jauniešus, ja mums tur nav kāda konkrēta atbalsta persona, ar kuru mēs varam sazināties, kurš aizies pie konkrētā Jāņa vai pie Anniņas un uzrunās, ja viņš zinās, ka konkrētam Jāni vai Anniņam tieši šī informācija ir noderīga. Un līdz ar to mēs nolēmām veidot šo visu sistēmu visā novadā kopīgo.
Vai arī kaut kā plānojat, kad būs nu, kā ar kaut kādu transportu, ka viņi varēs nokļūt uz pasākumiem Kuldīgā, piemēram, ja ir kādi kaut vai tajā pašā jauniešu mājā kādi pasākumi? Pēc šīs tikšanās ar pagasta pārstāvjiem mēs izlēmsim, kā būs šai kontaktpersonai darba samaksa, kā notiks šis turpmākais darbs. Mēs arī vienosimies, cik ļoti daudz pagasts atbalstīs, cik mēs paši no jauniešu centra varēsim budžetā iekļaut. Un, protams, mēs plānosim, lai šis transports tik nodrošināts. Jo ir svarīgi bieži vien braukt uz dažādām apmācībām, dažādiem pasākumiem, šis transports ir nepieciešams. Cik ilgā laikā, cik ilgi iet šis projekts? Šis projekts ir sācies jau no marta mēneša, un viņš ilgs līdz septembrim. Un, principā šajā periodā ir jāizveido šī sistēma, lai turpmākais darbs ar jaunatni būtu vienots visā novadā. Paldies par sarunu. Varbūt vēlreiz var atgādināt, kad tad var nākt skatīties, kāda tad izskatās jauniešu māja. Tātad visi jau pirmkārt mīļi ir gaidīti 13. jūlijā 2012. Uz atklāšanu. Ikvienam ir iespēja ierasties. Un atvērtās durvis jauniešu mājā būs piektdien un sestdien, tātad 14. un 15. jūlijā no 2016. Līdz 18. Ja varbūt vēl kāds nezin, kurā vietā atrodas šī jauniešu. Jelgavas iela 26 ir jauniešu mājas adrese. Paldies par sarunu un paldies, ka skatījāties un ar jums tiksimies jau pēc nedēļas. Atā!